arī sodu. Valsts svētku priekšvakarā Ventspilī sanāca kopā Nacionālās karavīru apvienības un Nacionālās pretošanās kustības biedri, lai atkal no jauna izvērtētu, cik nozīmīgi katram no viņiem ir brīvā Latvijas valsts. Vairāk stāsta Kurzemes televīzija. Latvijas valsts dzimšanas dienu svin arī tie, kuru dzīvi iespaidoja visi okupācijas režīmi, kur vēstures līkločos tika ieviest Latvijā. Zēni. Tā sev dēvē Ventspils Nacionālo karavīru apvienības biedri. Vairumam no viņiem šobrīd nav mazāk par 80, bet dažādās frontēs šos puišus iesauca, kad viņiem bija 16, 18 vai 20 gadu. Padomlā, ka jau par to neviens nerunāja, nedrīkst runāt par to, un tas jau tikai tagad ir tie prieka, ka mēs varam runāt brīvi, un jaunatni jau to nezina. Šie vīri tieks reiz nedēļā. Sirmie karavīri daudz lasa, meklē atbildes uz jautājumiem, kāpēc desmitiem gadu tālajos ziemeļos bija jāgaida tiesības atgriezties dzimtenē. Mēs klausījāmies Amerikas balsi, ja, un tur aģetē, ka tomēr padomu savienību sabruks un būs. Un mēs gaidījām, kad pārmaiņas būs. Sagaidījām, bet ne viss sagaidījām. Alberts bija Ventspils otrās pamatskolas 7. Klases skolnieks, kad viņi notiesāja par Latvijas valstiskumu idejas propagandēšanu. Mums bija kārtribunāls. Mēs 15 cilvēki bijām apcietināti, kas uz tiesas bija 8 skolnieki, 6 skolotai un vienam zēnam mamma. Latvijas valsts svētku šie vīri ir svinējuši vienmēr. Tiesa daudzus gadus slēpus. Visus svētkus, 18., 11. un 16. Mēs svinējam. Tikai mēs šaubam klus. Latvijas kim nodziedām kopā viss, kas bijām ar tādu sajūtu, kad mēs svinām svētkus. Mēs bijām pirmie, kur uzvilk arī Ventzeva savu atpūdze vāze un Rūpnīca sarkanbalts sarkano karogu. Kur jūs dabojāt karogu? Man sievušu. Represētie, izsūtītie, tiesātie, lai kādus stāstus pauž sirmie kurzemnieki, tā ir bijusi cerība uz savu Latviju, savu karogu un savu zemi, kas vienmēr bijis jāizcīna. Tie ir mūsu latviešu svētki, un viņi ir izcīnīti. Viņi nav tā iedota, šī vīriešu diena vai tā. Viņi ir 19. Gadā ar ieročiem izcīnīti. Tā arī brīvība mūsu 18. Novembrī. Tā ir tomēr izcīnīta. Nacionālās pretošanās kustības, karavīru un represētu apvienību biedri tic, ka atmiņas ir jāstāsta, lai vēsture neatkārtotos. Būtu jāizrāda tas, ka es patriots, tas, ka atbalsta savu valsti, tas, ka tu esi gatavs cīnīties par to. Gonda Pūrnieciņa, Žodziņš, Kurzemes televīzija. Nacionāla patriotiskā organizācija Daugavas Vanagi pirmoreiz sanāca kopā 1945. Gadā Otrā pasaules kara gūstekņu nometnē Beļģijā. Toreiz šīs organizācijas mērķis bija sniegt atbalstu latviešu bijušajiem karavīriem un viņu ģimenēm, kā arī stiprināt latviešu nācijas vienotību gan trindā, gan tēvzemē. Šos ideāls Daugavas Vanaga organizācija ir saglabājusi arī tagad par to Latgales reģionālās televīzijas sagatavotajā stāstā. 1991. Gadā Rēzekne bija viena no pirmajām pilsētām Latvijā, kur tika dibināta Latviešu Nacionāla patriotiskās organizācijas Daugavas Vanagi reģionālā nodaļa. Kā toreiz, tā arī tagad pēc 20 gadiem, šīs organizācijas mērķis ir kopt un uzturēt latviešu starpā varoņgaru un nacionālo vienotību, kā arī mācīt to jaunatnei. Kā savādāk jaunatnē kaut ko iestāstīsi vai ieurpsi tajā pauri, kas tā ir Latvija, un kas tu esi Latvijai, un kas tev ir jādara, un kas tev vismaz jāzina. Tev ir jāzina, ka tu esi latvietis, tāpat kā tev reize. Patriotisms rodas no divām pusēm, uzskata Daugavas Vanagi. Jaunajiem jābūt interesē, bet senioriem jābūt gataviem dalīties ar zināšanām. Tāpēc Daugavas Vanagi bieži rīko ekskursijas uz muzejiem un vēsturiskajām vietām. Viņi daudz iemācījās, un viņi arī bija pārsteidzoši iespaidot no kara muzeja un okupācijas muzeja. Arī Lestinē viņi ir bijuši. Jaunieši ir dažādi. Ja vieni patriotismu noglabājuši dziļi, jo dziļi un ikdienā neizrāda, tad citi skandina lepnumu par tēvu zemi un latviskās tradīcijas saglabāšanā iesaist arī citus vienaudžus. Mēs pirmkārt uzturām dzīvo dzimtenes mīlestību pašas sirdīs un dalāmies šajā
mīlestība arī ar citiem. Un tā kā mēs esam ļoti jauna organizācija, tikai septembrī dibināti, tad mēs nākotnē esam iecerējuši rīkot dažādus patriotiskus pasākumus. Valsts svētku priekšvakarā par vanadzēniem kļuva kuplas pulks Lendžu pagasta Kalnezeru katoļu pamatskolas 5. Klases skolēnu. Šī skola ir viena no nedaudzajām novadā, kur izveidota vanadzēnu organizācija. Vadītāja teica, ka mazie bērni paliekot arvien lielāki patrioti. Bet šodien tiešām viņi bija tā, nu ļoti, ļoti, ļoti tā stāja, ja, tika ieturēta un arī svinīgo solījumu viņiem bija motivācija iemācīties no galvas. Jo mums ir daži gadi bijuši, kad bērni vienkārši lasa no lapām, viņi teica, nē, mēs būsim tie, kur iemācīsies no galvas, un viņi to arī izdarīja. Nekad nezaudēšu ticību Latvijas atdzimšanai un uzplaukumam. Vienmēr sekošu vanadzēru devīzei. Dievam, Latvijai un tautas brīvībai. Daugavas vanagi ir pārliecināti. Kamēr paceļot acis debesīs, Latvijas karogs tur plīvos, tikmēr vanagu un visu pārējo dzimtenes patriotu darbs nebūs veltīgs. Madara Ļaksa, Vitālijs Duda Renoks, Latgales reģionālā televīzija. Latvijas cerība un nākotne nenoliedzami ir jaunā paudze. Sagaidot valsts svētkus, Ogres novada pašvaldība un jaunie ogrēnieši tikās diskusijā, lai runātu par to, kas ir izdarīts un kas vēl darāms novada un valsts uzplaukumam. Ogres jauniešiem ir savs redzējums par novadu un viņi izjūt piedrību savai valstī, jo sevišķi svētku gaidās. Skatāmies Ogres televīzijas sagatavoto stāstu, bet atgriežoties studijā par Latvijas vietu Eiropā un Eiropas lomu Latvijas attīstībā sarunāsimies ar Eiropas komisijas pārstāvniecības vadītāju Innu Štembuku. Līdz ar svētku sajūtu dzimšanas dienā nāk nepieciešamība izvērtēt padarīto un uzstādīt jaunus mērķus. Šogad valsts svētku priekšvakarā pie sarunu galda tikās Latvijas tagadne un nākotne, politiķi un skolēni, lai veidotu dialogu un vairāk izprastu viens otru problēmas. Jaunieši ir standarta frāze mūsu nākotne, bet vienkārši tie ir tie, kas pēc tam būs nākamie politiķi vai deputāti. Nevienam nav noslēpums, ka tā politiskā situācija Latvijā ir tāda, kāda ir, un viņa ir kaut kā jāmaina, un to var mainīt tikai jau nu, tā kā sākumā, ko mēs darām jau ar bērniem, 4. 5. Klasa ar šo projektu un ar jauniešiem, parādot, ka to ir iespējams mainīt, ka politika ir jāmaina, ka tas kāds tu esi un kādam jābūt tam politiķim, deputātam, kad nu, to ir iespējams mainīt tikai šādās tā kā reizēs. Jauniešu tikšanās ar deputātiem un iestāžu vadītājiem notiek vairākās Latvijas pašvaldībās. Ar mērķi iesaistīt jaunāko paaudzi reģionu attīstībā, kliedēt mītu par deputātu kā svarīgāku personu un veicināt jaunas politikas attīstību nākotnē. Patiesībā tā sarunājoties ir uzzināt, ka viņiem patiesībā ļoti interesanti, viņi par to domājuši. Atliek, ka jums jauniešiem tā kā varētu norādīt tām lietām, ko jādara. Jā. Valsts svētkos skanēs himna. Ēku sienas rotās karogi, iedzīvotāji pulcēsies koncertos un vēros salūtu. Tomēr vai 18. novembris ir svētki visiem? Šobrīd atbilde skan jā. Gan no senioriem, gan jauniešiem, kam iespējams pavisam drīz nāksies izvēlēties starp darbu un mācībām, vai Latviju un ārzemēm. Man tagad jau it kā ir, nu, apmeklējot šāds pasākums, ka tiešām ir aizbraucot uz Rīgu, arī Ogre, arī ir tas tie svētku tādas izkārtnes. Ir. Ko jūs novēlēt iedzīvotājiem, kas šobrīd Latvijā dzīvo? Nu, lai viņiem izturība, veselība un nu, visu to labāko, kas ir, lai mūsu valdība drusīt vairāk skatās uz laukiem, kas dzīvo, un mūsu večus neaizmirst. Vairums Latvijā dzīvojošo zina, kas ir 18. novembris, tomēr pētījumu dati liecina, ka vairāk kā desmitā daļa cilvēku Latvijas Republikas proklamēšanas dienu jauc ar citiem valsts notikumiem. Jācer, ka valsts svētki šogad būs kaut kas vairāk kā tikai sarkanais datums kalendārā un vēl viena brīvdiena. Dāca Tribocka, Zanda Tereško, Ogres televīzija. Mūsu studijas viesa Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā vadītāja Inna Štembuka. Sveicināti! Sveicināti! Latvijas kādi ir iegūmi esot Eiropas kopienā Eiropas Savienībā?
Latvijā diezgan daudz saņēma no Eiropas Savienības. Mēs to varam skaitīt, ir aritmētiski. Es jums varu nosaukt summas, kuras Latvija saņēma kopš iestāšanas Eiropas Savienībā. Piemēram, ja es jums teikšu, ka Latvija ir saņēmusi 7,7 miljārdus eiro, tas izklausās labi, vai ne? Bet Latvijas nodā cilvēks neizprot tā summas lielumu, viņš droši vien vaicās, bet kāds man ir iegūms no tā? Man liekas, ka nevienmēr var visu izmērīt ar skaitļiem vai datiem vai budžetu. Man liekas, ka mēs visi Latvijā esam ļoti daudz iegūsi no Eiropas. Par ko es runāju? Es runāju par vērtībām. Mēs tagad esam brīvi cilvēki. Eiropā ir ļoti svarīgi.